Iznācis profesionālā lauksaimniecības nozares žurnāla Agrotops decembra numurs. Tajā lasiet, kādi bija izplatītākie graudaugu kaitēkļi un slimības aizvadītajā sezonā un kā ar tiem cīnīties. Graudu ventilācijas principi un daži tirgus piedāvājumi graudu ventilēšanas jomā. Šogad Iecevs novada Sija Zeltezera laukā ierīkots demonstrējums, kas ļauj novērtēt digestātu lietošanas efektivitāti kukurūzas mēslošanai, salīdzinot to ar minerālu mēsliem. Latvijas Valsts Augļkopības institūta speciālisti dalās savu jauno upeņu šķirņu novērojumos, kā iegūt augstu un kvalitatīvu tomātu ražu. Madonas novada zemnieku saimniecībā Apšusala šovasar ierīkots demonstrējums lauka pupu šķirņu salīdzināšanai. Tas viss un vēl daudz kas cits noderīgs. Agrotopa decembra numurā. Žurnāls Agrotops katram zemniekam un lauku uzņēmējam.